Sveicināti jūs mājās! Labrīt 9.45, ja skatāties mūsu rīta stundās, un labvakar 5.30 vakarā. Protams, visi mūsu raidījuma arhīvu pieejami internetā. Studijā Gonda Pūrniecis un skat, kas jauns Ventspilī. Mūsu pilsētā apmeklēs labklājības ministrs, un jautājumi, kas interesēja Ventspilnieks, bija šis iztiks minimums, lai saņemtu palīdzību dzīvokļu apkurē, malkas apkurē, sīkā kolēģa Zene Rutula. Ventspilī apmeklē Latvijas Republikas labklājības ministrs Gatis Eglītis. Savā amatā ministrs ir vien tikai 3 mēnešus, un šajā laika posmā viesojas vairākās pašvaldībās, lai saprastu sociālās nozars kopējo ainu valstī. Runa iet gan par sociālo infrastruktūru, gan sociālajiem pakalpojumiem. Man ļoti svarīgi saprast arī, kā tiek organizēts sociālā dienesta darbs arī Ventspils pašvaldībā, kā tiek organizēts bāriņu tiesas darbs. Nu, tiksim, jo šajā brīdī ir ļoti daudz izaicinājumu pašvaldībām. Ir stājušies spēkā vairākas reformas, ja tā var teikt, gan asistentu reformu, kas ir nu, cilvēkiem ir funkcionāliem, gan arī raksturu traucējumiem. Gan, teiksim, šis nu, vienotais sociālo pakalpojumu grozs, pie kā mēs visticamāk drīz tiks pieņems lēmums arī saimā un valdībā, nu, ka visās pašvaldībās vajadzētu būt samērojumam, teiksim, tam sociālo pakalpojumu līmenim. Viens no būtiskākajām izmaiņām, kuras tika ieviestas šajā gadā, ir saistīts ar mājokļu pabalstu. Jauno izmaiņu dēļ šī palīdzība vairs nepienāks vairākiem ventspilniekiem. Tādēļ arī viens no diskutējamiem jautājumiem bija tieši par šīm jaunajām izmaiņām. Mums ir sasiets rokas, jā, un to mēs šodien pārunājam ar ministru. Un, nu, ministrs, protams, ieklausījās un solīja arī organizēt kaut kādas nu, teiksim, sanāksmes ierēģinu līmenī, bet ar ko tas viss vēl beigsies, es uz to brīdi vēl nevaru tādu atbildi precīzi sniegt. Mēs mēģināsim nonākt pie kaut kāda risinājuma ministrijā, teiksim, varbūt caur sociālo pakalpojumu likumu, vai mēs varam kaut ko mainīt, vai varbūt caur ministru kabineta noteikumiem attiecībā uz šo formulu. Jā, varbūt atstāt vairāk brīvības no dažām pašvaldībām. Ministrs skaidro, ka lielākais klupšanas akmens tieši sociālajā nozarē ir tāds, ka pabalstu apjoms šobrīd ir vienlīdzīgs ar minimālās algas izmaksām. Daudz, kur iespējams varētu strādāt, algotu darbu izvēlas to nedarīt. Un tas ir liels izaicinājums sociālā dienas darbiniekiem – motivēt cilvēks atgriezties darba tirgū. Ministrs Ventspilī apmeklēja sociālās aprūpes namu Selgu, jaunizveidoto cimdiņu ēku. Tika diskutēts arī par deinstitucionalizācijas projekta gaitu un papildus finansējumu piesaisti, par jaunu senioru aprūpes namu centra būvniecību Ventspilī, taču kopumā pēc vizītes ministrs bija patīkami pārsteigts par plāniem un jau izveidoto infrastruktūru, kas tiek izmantot sociālajai nozarei. Jau rīt Latvijā tiks atzīmēta zinību diena, bet vēl pirms jaunā mācība gada sākuma skolēni aktīvi devās nodot COVID-19 analīzes. Testus vēl šodien pēdējo dienu var nodot, lai jau rīt droši varētu doties uz savu izglītības iestādi. Skola nodot mazai bioru laboratorijai un pulksteni 12. Brauc no Rīgas lielā laboratorija pēc bioru analīzēm pakaļ un viņi nogādā viņus Rīgā uz lielo centrālo bioru laboratoriju. Un tie testiņi tiek uztaisīti un nodoti vecāku e-pastiņam mazākajiem klasītējiem un uz bērnu e-pastiņam lielākajiem klasītējiem. Varbūt ir sarežģīta šī te anketa, kas kopā ar testu ir jāveic, un tāpēc paši mazākie bērni šos testus veic vecāku klātbūtnē, un mēs esam pie šāda lēmuma nonākuši, jo mēs uzskatām, ka tikai kopēja sadarbība vecākiem ar skolu var būt šis rezultāts. Inete Tamani uzskata, ka testu nodošana bija jāuzsāk jau saulaicīgāk, jo šobrīd valda hauss. Maijā jau kļuva skaidrs, ka 1. septembris un mācību gads notiks klātienie. Tik pārslogotas gan skolas, gan arī laboratorijas. Pats galvenais ir, lai bērni atgrieztos klātienē, jo bērni šajā attālinātajā laikā tomēr ir šīs te socializācijas prasmes un komunikācijas prasmes ir viņiem izmainījušās un noteikti šim gadam ir jābūt klātienes gadam. Iepriekšējā mācību gada pavasarī Ventspilnieki no klātienes mācībām nācās pārslēgties uz attālinātajām. Tas arī bija kā stimuls nomainīt līdz sim esošo tehnisko izglītības iestāžu aprīkojumu uz jaunu.
Mēs soli pa soli ejam uz to, lai izglītības kvalitāte būtu Ventspilī vislabākajā līmenī. Un mēs esam arī nebijuši apjomu datoru tehniku iegādājušies. Visās skolās ir ļoti labas kvalitātes bezvada internets pieejams. Ka to, tas brīdis, ko faktiski mūsu skolēni un pedagogi izbaudīja un izmantoja šajā pavasarī, bija salīdzinoši īs. Jau rīt, 1. septembrī, uz 9 vispārējām izglītības iestādēm Ventspilī dosies vairāk tūkstošu skolēnu, bet par to jums pastāstīsim kādā no nākamajām pārraidēm. Jaunredzes nama pagalmā notika atvērto durvju diena. Pasākumu varēja apmeklēt gan bērni, gan arī viņu vecāki. Tas notika ievērojot visu spēkā esošos epidemioloģiskās situācijas drošības pasākumus. Jaunredzes nama pedagogi ir optimistiski noskaņoti. Jo neskatoties uz pandēmiju, bērni nav zaudējuši interesi par nodarbībām. Skolotāji ir gatavi jauniem izaicinājumiem un arī ierobežojumiem. Запасные планы всегда должны быть. Pagaidām mēs darbosimies klātienē, un par to mēs esam bezgal priecīgi. Es domāju, ka arī mūsu bērni būs priecīgi, jo viņi ir noilgojušies pēc tā, pēc viena otra. Arī mēs esam noilgojušies pēc viņiem. Bērni vēlas tādu veidu darbu ar sevi, kurā tiek nodrošināta pilnvērtīga saskarsme un komunikācija ar viņiem. Es esmu gatava gan klātienē, gan arī Zoomā, gan telefonā, gan viskaut, kur es esmu gatava. Bet, protams, ka vecāki nāk un ļoti cer, ka mēs būsim klātienē, un es jau arī ceru, jo tad var izstrādāt viss sīkākās nianses mūzikā un visas kustības un visu pārējo. Tā ir mana cerība, bet ja nebūs, strādāsim tā, kā varēsim. Visiem, kuri bija ieradušies uz atvērto durvi dienu, bija iespēja klausīties improvizācijas koncertu, spēlēt spēles, dejot, aprunāties ar pedagogiem un iepazīties ar studiju programmām. Un mirkli pirms 1. septembra sāksim ar jaunumiem Ventspils novadā. Tur aizvadīta pedagogu konference un nominēti labākie, talantīgākie un entuziasmu pilnākie skolotāji. Neilgi pirms jaunā mācību gada sākuma Ventspils novada pedagogi tieks vienu vietu, lai pārunātu aktualitātes un vēl pirms 1. septembra dalītos ar padomiem un labu vārdiem. Konference šoreiz notika Popes kultūras namā. Tradicionāli tiek aicināts arī kāds viesis speciālists, kurš dalās savā pieredzē un padomos. Šoreiz tas bija psihoterapeits Nils Konstantinovs, kurš vairāk runāja par bērnu psihoemocionālo stāvokli. Pedagogi šobrīd nav tādā izdevīgā pozīcijā un ļoti sarežģītā pozīcijā, jo viņiem ir jāizdara viss tas, ko sagaida no pedagogiem, tur ļoti daudz, ko sagaida, tur ļoti daudz mācību materiālu. Bet reizē atnāks bērni, kuri ir šobrīd diezgan arī tādā trauslā stāvoklī, kur ir trauksmaini, kur veselu gadu neko nav darījuši. Mums arī nav tādas labas atbalsta sistēmas apkārt šim visam. Un bieži pedagogs ir tā viena persona, uz kuru tā kā sanāk visas, tā ir bērns, vecāks, skolas prasības, valsts prasības. Nils skaidro, ka pedagogam savā ziņā ir jābūt plaša profila speciālistam, un lielākie ieteikumi no speciālistu puses skolotājiem uzsākot jauno mācību gadu ir būt saprotošiem, piedodošiem gan pret sevi, gan apkārtējiem, spēt pielāgoties pārmaiņām, strādāt komandā kopā ar skolas vadību un citiem kolēģiem. Tā zināšana lieta ir viena ļoti svarīga puse, bet tā veiksies labāk, ja mēs padarīsim prātā bērnu iekšējo psihoemocionālo veselību. Jauno mācību gadu Ventspils novada 9 izglītības iestādēs uzsāks kopumā 904 audzēkņi. Izglītības pārvaldes vadītājs skaidro, ka procesam viss jau ir laikus sagatavots. Satraucoši ir tas, ka vēl aizvien ir pedagogu trūkums. Šajā gadā ir arī citas būtiskas izmaiņas. Diemžēl viena vidusskola, proti Piltenes vidusskola, ir pārtapusi par pamatskolu, bet tas nemazina mācību procesu spraigumu un tās enerģijas, ar kādu mēs gatavojamies strādāt. Mums ir būtiski, lai bērns atgriezties skolā ar labām domām, un mums tas ir jāpalīdz viņam noturēt. Ierast šajā pasākumā tika pasniegti arī 9 pašvaldības apbalvojumi. Gada skolotājs, piemēram, nominācijā par inovācijām izglītības procesā sveica Ugāles vidusskolas fizikas skolotāju Aivaru Žoglu. Īstenībā man šī pieredze, kas bija šos
pusotru, divus gadus bija ļoti interesanta. Kaut kādā veidā mēs arī turpināsim izmantot to, kas ir tā pieredze, kas tagad iegūta ar attālinātajām mācībām. Tā kā mani nebaida jaunais mācību gads nekādā ziņā. Šādu pat nomināciju ieguva arī Tārgales pamatskolas skolotāja Baiba Eglīte, bet savukārt Baibas kolēģe Santa Junkāne tika apbalvota par kvalitatīvu, atbildīgu, radošu darbu, augstu kompetences līmeni, aktīvu sabiedrisko darbu izglītības jomā. Mēs varam ne tikai mācīties pieaugušie savā starpā, bet arī no bērniem, jo paši mazākie bērni parāda savu uzticību, mīlestību, arī tad, ja viņi jūtas nedroši. Un bērni mums ir vislielākā vērtība. Kamēr būs bērni, pastāvēs pasaulē ticība, cerība un mīlestība. Apbalvojumu tika pasniegt arī Zūru pamatskolas skolotājai Ilzei Stacevičai, Piltenes pamatskolas skolotājai Agritai Stepenskai, Piltenes bērnu dārza taurinītes vadītājai Initai Griķei, Popes pamatskolas logopēdei Ailītai Meldrei un Annehitas pamatskolas skolotājai Daigai Mildai Jarutei. Rīt 1. septembris, lai tas atnāk entuziasma, pašpārliecinātības un veselības piepildīts pēksim kā skolēniem, tā pedagogiem un izturību vecākiem, kam sava jaunā paudze jāpavada līdz skolē.